Latvijas čempionāta spēles diena. 7 no rīta. Agris Saviels dodas uz pēdējo treniņu pirms Latvijas klasikas. Mogo pret Kurbadu. Pērn šīs komandas tikās finālā. Tagad iespēja cīnīties par zeltu būs tikai vienai no komandām. Plāns parasti satikties pie mola un tālāk braukt ar vienu mašīnu, lai nav visiem jābrauc. Un cik mēs no viena gala braucam, tad jautrāk un arī izdevīgāk, teiksim tā. Latvijas hokejas tikdienas dzīve izslēgšanas spēle laikā. Treniņš, pēc tam darbs un vakarā spēle, kur jāatdod visi spēki. Brīvā laika nav. Treniņus kavēt arī nedrīkst. Mogo treneris Oļegs Sorokins šajā ziņā ir ļoti prasīgs. Attaisnojoši iemesli nebūs, tad jā. Kaut kāds naudas sots ir. Tāpat, ja tu uz ledus pavēli, es ar kaut ko. Mēs vienmēr varam prasīt lielākas algas vai vēl kaut ko, bet ja mēs uz darbu esam atnākuši, tad tas darbs jādara. Tātad es esmu piekritis tai algai vai tai programmai vai kas ir, nu, kurus es esmu parakstījies. Un es tā arī saku. Lai saglabātu kaut kādu zīmējumu arī spēlē un tā tālāk, ir jābūt tā, ka mēs visi daram tā, kā mēs sarunājām. Jāka, kur tu esi, ko? Kas te notiek? Kā viņš var saņemt ripu šeit? Uzbrucēja 20 atspiediens. Man vajag, lai tu no šeienas rauj uz šeien. Ja kas, ja kaut kur te ripu atliks, tu būs. Jūs ņirgājaties pa mani, es tiku Anģem rādi. Kā var būt vispār, ka tu tēsi? Visiem forši paēst gaļu, atpūsties un sararau. Darām to, kas patīk. Hokejs ir mūsu sirdslieta. Šī ir Latvijas hokeja čempionāta realitāte. Karjeras līkloči katram citādi. Pēc intensīva treniņa jāspēj pārslēgties ikdienas darbam. Smagākais ir pirmdienas rīti. Teiksim, man ir bieži vien tā, ka es bijuši laikam kaut kāds 16 neatbildēt zvāni, 20, nu tā. Nu ir jā, ir grūtāk. Tas, protams, kaut kādā ziņā noteikti ietekmē, bet es, kā jūs teicu, pats es to izvēlējos. Es nekad neesmu par to kaut ko tur čīkstējis vai ne. Man tā lieta patīk un es kaut ko upurēju dēļ tās lietas. Būtībā mums ir gan taksisti, gan mums ir pāris spēlētāji, kas, teiksim, Kazanovs, Durdins, kas ar transporta kompānijā strādās, ja, kas nodarbojas ar loģistiku, tā kā ir dažādi. Var pēc treniņa braukt, jā, gulēt uz divānu visu dienu, neko nedarīt, bet gribas arī priekš sevīm kaut ko un saprot, ka visu mūžu hokeju nespēlēs un pēc tam arī kaut kas jādara. Padoms jaunajiem hokejistiem. Visas solis vienā kulītē nelikt. Tikai mazai daļiņai hokejistu izdosies nopelnīt visai atlikušajai dzīvei. Jautājums ir par tiem, kuriem nav tie kontrakti tik lieli un kas notiek ar viņiem, ja nav vairs tā hokeja. Tāpēc, manuprāt, tā ir laba lieta, ka tu vari savu tiešām lietu, kas tev patīk, padodās. Priecēt, tad var apvienot darbu, tas ir ideāli. Lielākā problēma, ka nevar apvienot daudz. Nu, tiešām, ka darba devēja prasa un tā. Man prasīja, ko es gribu darīt. Man nebija atbildes, jo es neko nebiju darījis. Es nezināju, man patīk stāvēt, sēdēt, braukāt apkārt, runāt, nerunāt. Līdz ar to gribēju kaut ko sākt un skatīties. Un, jā, tagad es esmu iestājies sporta akadēmijā, mācos. Jā. Nu, diemžēl es nevarēšu. Šodien nevarēšu tikties. Varētu, teiksim, tā nākamās nedēļas vidū runāt. Ja šobrīd ir aizņemts nedaudz vakara, pēcpusdiena. Jā? Labi. Paldies jums. Labi, vislabo. Uz otru stundu pirms spēles visiem spēlētājiem jābūt ģērbtuvē. Tāds ir treneru likums. Daži pagulējis, dažām vēl pēdējās telefonu sarunas, lai noslēgtu darba dienu, bet viss ir gatavs. Latvijas hokeja lielais pusfināls ir sācies. Laukumā draugi un bijušie komandas biedri pārvēršas par sācenšiem, kuri jāuzver. Mēs iemetams, lai jums sveicas! Vienu zonu atpakaļ, malači! Hop! Viss, nelienam, viss!
cīņā līdz trim uzvarām, Mogo un Kurbara cīņā līdzsvars 1-1. Cīņa par zeltu turpinās.